manas galerijā kā māsā. Varu vīdro izstāst fetišu dāvas skatošanā. Izstāde ir atklāta. Enjoy Coca-Cola. Kāpēc tieši šāda tēma fetiš kā tāds? Tas ir veidojies laika gaitā, aizraujoties sākumā ar šamanismu literatūru, pēc tam ar šamaņu mākslinieku mākslu, tad ar afrikāņu mākslu, un tad domājot, kā viņu mākslas funkcijas, tas, ko nes viņu māksla, ar kādu mērķi viņi tiek taisīt liedarbotos uz skatītāju, kā šīs pašas funkcijas pārnest mūsu rietumu mākslā. To, kā jūs šo iedzenu izprotat? Nu, fetišs enciklopēdijā ir jebkas, ir priekšmets vai parādība, kas tiek kultivēta un pielūgta. Un tad te mēs tā redzam dažādas manā skatījumā, mana laika meta parādības, kuras sabiedrība apzināta, neapzināta kultivē. Karāls izvēle ir ļoti mērtiecīga, apzināta, lai, nu, lai nebūtu tā tradicionāla, jo nav jau jēga gleznot tā, kā visi vienmēr ir darījuši it kā. Un tad tur nav tas it kā, un pašam arī nav interesanti. Es neticam, ka jūs darbojaties ļoti racionāli. Vai es esmu jūdos, vai... Nu, kad es gleznājos, klausos elektronisko mūziku. Un tad jūs ļaujieties elektroniskās mūzikas, teiksim, iedvesmai? Jā, tieši tā. Paldies. Viņš ir ļoti dinamisks savās mākslas izpausmēs, un tas man noteikti sajūsmina viņa mākslā. Turklāt viņa tēlainība ir ļoti orģināla. Man šķiet, ar to viņš izceļās starp daudziem citiem jaunajiem autoriem. Un viņš ir ļoti domājošs mākslinieks, kas mani arī absolūti valdzina viņa mākslā, kad viņš nav tīrs konceptuālists, tomēr viņa darbos ir ietverts parasti kāds konceptuāls saturs, un viņš ir nedaudz mīklains, līdz ar to dod iespēju arī skatītājiem atraisīt savu fantāziju, un reizē ir kaut kāda tēla, kuras viņš izspēlē pats un kur ir skaidri nolasām. Svarīgi tas, ka mākslinieks ir izveidojis savu valodu, ļoti daudzpusīgs, spēj lietot dažādas mēdijas, kas ir ļoti svarīgi arī. Un galvenais atrast pareizo mēdiju, lai pateiktu savu ideju. Es vēl jūtu. Vēl līdz galam neesi izjūtas. Jūs vēl tverat? Jā, gan. Ko par šiem diviem portretiem jūs sakāt? Tīri klasiski standards. Tas ir, kas tas ir? Tīri renesanse. Klasisks skaistums. Nu, ir tāds, nu, tādi... briesmai, bet viņi tādi, tāds sajūta, tāds liek, viss, nu, viss tas, tie viļņi kaut kā, viss tas, nu, tāds crazy tāds. Pāris vārdi par šo te izstādi kopumā. Cik es skatījos attēlus, gleznes, manī radās iespējas tāds, kad mākslinieks ir attēlos ļoti jauki tos fetišus, kas, manuprāt, tiešām ir fetiši, kā seksualitāte, pārspīlēta seksualitāte un pārspīlēta reliģija, kas būtībā viens otru izslēdz. I reliģija seksu, i seksu reliģiju. Tāpēc man liekas, ka šeit ir ļoti nopietna runa par cilvēka, kā vienkārši kā subjektu, kurš dzīvo šajā pasaulē būtību. Viņi izskatās krāsaini, koši, bet viņu acis ir skumjas. Nu, viņi skumji. Es nevaru saprast, kāpēc viņi skumjies. Es domāju, ka autors gribēja, lai viņi būtu skumji. Bet vai jums neliekas, nu, kad tāda ir arī vispār, būtībā, vai tās ir mūsu, varbūt tas ir viss mūsu laikmets arī tā, kad, nu, ir ļoti daudz košas krāsas, bet patiesībā mēs esam skumji. Ļoti pareizi. Jūs teica to, ka es varbūt arī domāju. Paldies jums, Ludmila un Ināra. Paldies. Ainārs Sauka, Viestas Graždanovičs, Visuma ziņas.